Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Kā parūpēties par mājas mīluli? Tagad to viegli noskaidrot Jāņa Rozes apgādi izdotajās Suņu mīļu rokas grāmatā un Kaķu mīļu rokas grāmatā. Šajās kompaktajās, bagātīgi ilustrētajās grāmatās apkopoti padomi suņu un kaķu izvēlei, kopšanai un audzināšanai, kas palīdzēs gan pieredzējušiem dzīvnieku saimniekiem, gan tiem, kas vēl tikai domā par pirmā suņa vai kaķa iegādi.